mikrot bagats gat un bija liela pienākuma uzticēt, organizēt Baltijas amatieru autokrosu čempionātu 4. Posmu. Un, lai to izdarīt, ir vajadzīga komanda. Bez komandas šādu darbu neizdarīt. Un tāpēc es gribu teikt lielu paldies visiem tiem cilvēkiem, kur aktīvi ņēma dalību visam tam, lai mēs šo čempionātu novadītu. Et lisaks sellele, et meil oli see aasta tava meie traditsioonine klass, oli ka üks väga suur võistlus vaja läbi viia. Ja see oli siis Balti amatööri, kuidas ta siis nimetas oligi, mäletate küll. Hakkab klubile. Ja kogu selle meeskonda Jaanis ka täna, nii et ilma selle meeskonnata ei oleks olnud võimalik seda üritust läbi viia. Tāka tas vēl bija Baltijas pirmais čempionāts un nenotika Latvijā, bet notika Igaunijā, tas vēl mums rada mazliet spriedzi un visiem satraukumu, bet kā redzējāt, jā, ka viss notika ļoti gludi. Šī jautājumā it kā problēma nebija, bet tā kā mēs esam amatieri, arī mēdzam pelējis maz kļūdas, un tas ir tikai normāli. Et eriti nagu selle ürituse tähtsust nagu tõstatus sellega, et oli Baltimaade esimene selline kross ja ta pidi toimuma Lätimaal, aga toimus siiski eks ole, Eestimaal ja kui kõik läks väga hästi, väikused nüüd viperusi juhtus, aga vaatamata sellele üritus läks hästi ja kellele, kes ei tee sellele juhu midagi põhimõtteliseks, see väike aps ei juhtud selle midagi. No tāpēc es vēlētos šodien apsveikt tos cilvēks, izteikt lielu paldies, kur ņēma vislielāko dalību, lai šis čempionāts notikt. Tänā tā tähendab siis täna kõiki neid osalejaid ja just eriti neid, kes on üritus ettevalmistusega otseselt tegemas. No tā es pirmo gribētu lielu paldies pateikt Udoj. Udoj Jākapsson. Udoj, Udoj. Protams, viss ļoti lielu darbu ieguldīja. Vēgā suura tie tikai. Šis čempionāts notikt un trasi sagatavojas. Hiller, Lenz. Trasi ieguldīja. Protams, arī trasē lielu dalību trases sagatavošanas un viss, lai gan sacensības notika gan pie reģistrācijas un vispārējā. Dalību ņēma Udo Tislers. Uno! Kā arī es redzēju, ka tur ar traktoriem un ar visu pārējo tehniku palīdzēja Kaupo, Klaus. Kaupo, kas saugās tehnikā. Rabotāl pačonu. Tētas, loma modi. Lūdzu. Un arī tas cilvēcīšs, kur mūs šodien tulko, Arvi, bez tevis arī mēs neiztīk. Jā. Kur tevis teikt? Ma ei tea, kaksi viimis, aga ilma minuta ei olevat ka hakkama saanud. Ma kõik keelasin rooli, aga suur tämmu selleks. Tāpat arī tur bija tiesmieskomanda jaunies, kur palīdzēja mums gan ar aparatūru, gan tiesāt Emīl. Mik Pēdēks. Un, protams, arī vēl ir Domī, Domis Čoks, kas mums tāpu dod. Abiest, tā kā darba rūķiem daļa.
Bez tiesmiesiä Mari neisti. Ilma kohtunikke, tää ei oleskaan mitäänkin saanut täällä toimettaa. Riima Ots. Riina Ots. Kuna järgmine aasta on abiaasta, siis väike aastal läheb mälestuseks. Ta on ka sündinud, aga mitte siin sipsa ära märkad. Pertid kogu. Kea reba. Kea rebane. On Tiina Raba. Tiina. Ja veel tahaks tänada siis väikse meenega meie puhvetipidajat. Outra vez!
pagauna, vislielākais kaus. Vats Vesme!
kaks korda välja. Näe, ei, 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 ei,